Tas beidzot ir noticis, ir iznācis jaunais foršais sabedējis no vairāki, kuri baigi forši un uzlabojuši vlogger go virāli spēle, tāpēc spēlēšu no jauna šo spēli. Jā. Tagad vlogger go virāli ir daudz foršāks, kā redzēt, es nomainu arī mobizen bildu viņu pamazināju, jo man bija galīgā līdz šis spēlēkais cilvēks. Nu jā. Tā nosaukšu, lai būtu it kā reāli pilipai dzīvē. Un ko tik ilgi? Nu, beidzot. Tur bija kaut kāda kļūda, tāpēc atvainojos par problēmām. Redzat, ir jauna startzīme. Arī šeit ir viss jauns. Un es varētu sākt ar mūziku. Krūti man paveicās. Pēc pirmais video jau ir viss. Jā. Šitādi ir viņa video. Viņa neatgādina reālo dzīvi. Agrāk šitas te maksāja nevis 150, tas ir nevis 29, bet 150. Pieci sekundē. Es jau datoru uzlabošu. Jā, tas maksā mazliet naudu. Un pateicoties šim jaunajam apdeitam, tagad dod piemēram divreiz vairāk sekundē, bet pats dators. Tad es mazliet lēnāk ir jāgaida. Tagad es uzdzēlos, bam! Tehnoloģijas. Tapošana, kad ir jātaisa stundu ilgi video, ļoti bieži reāli ilgi jātapo, tad jūs taisīsi to video, stundu ilgo video ātrāk. Ā, nē, 3%. Tas ir maz. Bet nu šitajā spēlē ir viena reāla lieta, ka, piemēram, pielēdz 20 jūs ir populārākais pasaulē. Nu, varbūt mazāk. Jūs saprotiet, redzēt jau? Nu, labi, bet, piemēram, tas nav reāli. 216 skatījumi, bet tikai 8 abonementi. Saprotiet? Nu, varbūt ir reāli, bet tas ir dīvaini. Tagad man ir 9 abonementi. Joprojām dīvaini. Tagad es nopirkšu sev plakātus. Viņi reālajā dzīvē tik dārgi jau nemaksā. Un beidzot, un tagad man ir parasts dators. Normāls.
Tāds kāds ir parasti. Ļoti daudziem cilvēkiem. Oi, nē, man nepietiek naudā. Ātrāk. Vēl viena sekundīte un... Viss, tagad man dod 10 skatījumus sekundē. Var nākot šo video, jo būs 0%, man nosīsies 750, tagad atkal uz nulu un bam! Movies! Ok. Bet paldies dienu, ka dažreiz parādās šīs krūzītes. Ekstra kafijas. Oho, es gan ātri... O, nē, 30%, tad es tāpat ir baigi forši. Jā. Man arī patīk ļoti šī spēle. Tāpēc, ka te vismaz var pasīties, kāda tev ir bijuši video. Te ir globāli. Un es gribētu kaut nākotnē šajā spēlē iznākt updates, piemēram, kur ir leaderboards. Nevis tāds, ka tur jāpierakstās Facebookā, un tur jāskatās, cik draugi ir populāri subscriberiem, bet, piemēram, tāds, nu, it kā spēles leaderboard, ka tur ir, piemēram, vairāk kanāli, vienkārši. Cik abonamentu vai, piemēram, tus, ja pārspēj kādu. Vai arī naudu. Ja skatījumus. Šajā spēlē ir tieši tā kā nauda. Redzat, man 97.5 skatījumi par jaunāko video, bet tikai 4 minūtes. Šitas ir pārspīlēts. Kaut kāds kļūks ir. Nepatīk vēl, ka šajā spēlē vienīgais ir tas, ka tur ir daudz reklāmas. Atvainojos, lūdzu. Par to, ka bija tāds šitāds gļuks. Es skatīties noteikti nav patīkami iespējams. Nu labi, noteikti nav patīkami. Bet es iespējams, drīz man nopirks, drīz man būs jauns telefons no Samsungs, un viņā būs mobiļiens, un tomēr labs. Nu, kaut kur droši vien Samsung Galaxy S4 vai Samsung Galaxy S5. Un tad viņš noteikti negļukos. Jo Samsung Galaxy S4 ir ļoti labs telefons, un Samsung Galaxy S5 nav slikts. Atkal uz dulo un... Kas ir? Kafija parādās parastā. Un visu laiku kafijas rādās. Šī tik daudz. Paskatieties, kā gļuko. Tas ir tikai tīruši. Nevar normāli video uzfilmēt. Tagad man parādījās komentāri maksimālais. O, man zvana. Šitie telefoni man arī ļoti patīk. Un šitas ir tad, ka tev laikā, piemēram, Double Wifs uz 5 minūtēm. Jā, tagad tur 60 dot. Izskatās nākamajā tagad populāri būs atkal par filmām. Nē, par grāmatām. Pēc es nākošu domāju, ka taisīšu par grāmatām.
zinu, ka PewDiePie tādus video netaisa, kur, piemēram, parāda bildi un stāsta par to bildi vai tam līdzīgi. Viņš spēlē spēles. Nezinu, būtu forši šajā spēlē būtu arī nevis tikai šādu tipa video, bet arī tādu tipa video, kur tu spēlē spēles. Tad es būtu priecīgs. Būtu vēl forši, tad būtu vēl papildus bīdas tāda daļa, kur būtu, piemēram, biznesa sadaļa. Tu, piemēram, varētu pašu kādu naudu, nopirkt, piemēram, limonādes tenu, vai tamlīdzīgi un saņemtu naudu. Ir pa laikam skatījumu naudu. Viņš sāc tikai rakstīt. Kā es to viņu uzcīgi? Slobošu datoru vēl vairāk, lai viņš tagad ir tā kā dārgs dators. Redzat? Es arī saņēmu achievementu un dabūju 2 dimantiņus. Man tagad ir dārgs dators, ļoti labs. Es te mazliet vēl apgraidošu. Tausterus nopirku apnopšies fliki. Un tagad es nopirkšu Arcade Flyers. Es reāli tiešām atvainojos par šo jukošanu. Tas tiešām es zinu, bet esi jārā. Es iespējams, kā viņš šeit saku, vēl kā par tām pirmdienas ir vēl epizodēm. Es otro un trešo epizodu nevarēju uztaisīt, jo nebija man reāli par ko taisīt. 251 abonements, jau tik ātri. Ir 3 video. Komentāri ir. Cilvēks, ka būtu reāli atzīmā par 3 video, 251 abonements. Atkal zvanu un... Nē! Tas ir neveiksmīgais! Ir trešā daļa. Tas tak nav daudz. Ir trešā daļa no savas naudas. Tagad man ir jau 10 dimantiņi. Tad redzu,
Kostīmi visādi. Šis ir tikai 10 dimantiņus oriģināliem. Tālāk šie, viņus ir, viņi ir pa brīvi, tie aldē kaut kādu spēli. Piemēram, būvēkomu un būšiem. Šitie te. Pa 30 dimantiņiem. Un tad tālāk tur vispār ir jāpad pa kronīšiem. Apskatīsim uz komentāros, kas mums te ir. Nu, vienalga, ar šo mēs beigsim mūsu video. Tiešām atvainojos par gļukošanu. Bet neuztraukties, ļoti iespējams, ka jau drīz maksimālais pēc mēneša, ja tā būs, man būs jauns Samsung telefons, un filmēšu video klipus, kuri negļukos un būs normāli. Redzēšanos un nolaikojiet manu video, kā arī abonēt manu kanālu, tas, kurš vēl man to izdarīs, bet skatās manu kanālu tāpat. Tā!